Sveiks! Mans tas Vanis Grūzulis, sveicināts manā stāstā! Šī jau ir trešā nedēļa. Ceļā uz pasaules čempionātu Minskā un mums ir pirmā programma. Nu, sākam darbu trešajā nedēļā, sākam darbu kārtīgi un tā kā tas darbs ir jāsāk ar pamatotu treniņu programmu, ko ir izstrādājis mans treneris Andrejs Rožlapa, un kas var sākt veidot un var sākt kalt rezultātu vai, kā teikt, startam Eiropas un pasaules čempionātos šajā sezonā. Ko tad tas nozīmē reāli programma priekš manis? Tas, kā izrādās, nozīmē to, ka svāri pat mazliet samazinās pietupienos spiešanā un ilgumē un pieauga, kā teikt, apjoms, kopīgais apjoms. Kā arī parādās pāris pietupienu un spiešanas vingrinājumu, ko nu bija mazliet tā kā jau piemirsis. Pirmais no tiem frontālajie pietupieni, tās tev māca ļoti vienkārši lieta tupties stalti un tupties salīdzinoši ātri. Tieši frontālajie pietupieni sastādīja apmēram trešdaļu līdz pat pusi no visiem pietupieniem, ko es esmu veicis, gatavojoties tupties ar 400 pasaules čempionātā Teksasā. Tā kā ļoti nozīmīgs vingrinājums priekš manis. Kā nākamais pietupienu, kā teikt, vingrinājums, mums būs pietupieni ar pauzi. Divas lietas pietupieniem strādā man, tas ir tieši vertikālā pietupienu stāja un celšanās uz augšu, tas arī palien strādās visiem, jo tas vienkārši ir efektīvāk, un otra lieta ir eksplozīvitāte. Eksplozīvi mēģinam no tā, ka esam ietupušies dziļi iekšā, celties augšā ļoti ātri. To tieši cenšās mēģināt iemācīt tev pietupienu ar pauzi, lai jau nopauzējam, un pēc pauzes uzreiz, cik vien ātri spējam, tai brīdī ceļamies uz augšu. Nu, kā nākamais mums ir parastie pietupieni, pēc pietupieniem ar pauzēm, un tur nekas šodien īpaši 225 kg, pagājušajā nedēļā bija 235, nākošajā nedēļā jau aug diezgan vairāk, tā kā viennozīmīgi būs lielāki svari, šis viss ir, tā teikt, sevis sagatavošana kārtīgām programmām, un es ticamāk, ka viss pirmais mēnesis aizies sevis sagatavošanai. Nu, protams, pietupieni ir laba lieta, tā kā esam piemācījušies tupties staltu un tupties ātri un eksplozīvi, tad nākamais mums ir spiešana guļus. Spiešanā guļus šodien nekas daudz 140 kg stieņa, to, man liekas, nav vērts rādīt, bet tas, ko man liekas mazliet interesantāk un ko varētu paskatīties, ir pietupieni. Nu, spiešana, šoreiz spiešana ar pauzēm, manā gadījumā 3 sekundes pauzēm. Tas māca arī divas lietas līdzīgi, kā pietupieni ar pauzēm, tas iemācīs eksplozivitāti, kā arī sagatavos tevi ļoti ilgām pauzēm. Šātad dzird te Latvijā pasūdzoties, vai tu zini, man te iedeva tik ilgu pauzi, un pauze pat bija sekunde vai pusotra. Tā nav ilga pauze, starptautiskās sacensībās ilgākā pauze, kas man ir iedot skatoties pēc tam pēc video, redzot, uz cipriņas kā griežās ir 3,5 sekundes. Tā kā viennozīmīgi nav tās ilgas pauzes, kas teiktos Latvijā, bet tam arī ir jāgatavojas. Spiešana guļus ar pauzēm būs tas, kā tam gatavoties. Tālākais palīgu vingrinājums spiešanā guļus, nu arī tieši tā, tieši sagatavot sev pauzēm, un otra lieta ir uzaudzēt ātrumu un ātrumu spiešanā guļus, tieši eksplozivitāti un eksplozīvu ātrumu. Tos, piemēram, šis palīgu vingrinājums triceps ar gumijām, jo taisīt veiksmīgi vingrinājums ar gumijām, tas ir jau sāk ātri kustināt uz augšu, ātri celt, un tiešām mēģināt eksplozīvi to kustības darīt. Nu, un vilkmē nekas īpašs, 175 klasiskā vilkme, mazliet vairāk par 200 sumo vilkme. Kā saka viens otrs speciālis Latvijā, sumo vilkme tāda izvirtība, nu, tas tāds man patīk. Ar īsām rociņām tas arī skrien efektīvāk. Bet, tas arī šodien viss, nākošanai vilkme noteikti smagāka, bet ir vēl viens, kā teikt, video, un vēl viena daļa šim video, ko vajadzētu noteikti paklausīties. Tas nekas, ka tu esi 160 kg mopis, kas tupjās ar 400. Tas nav attaisinājums, lai mēs nepanītos ar ritenīti. Jo patiesību sakot, ja tu nespēsi izturēt tos divus treniņus dienā, trīs treniņus dienā, vairākas nedēļas pēc kārtas, vairākas mēnešus pēc kārtas, kas tevi sagatavo, kas uzceļ tavu rezultātu, tad arī tu nespēsi šies rezultātus uzstādīt. Tas ir ļoti svarīgi, ka vasaras laikā, nu, tieši pirms sezonas, arī tu sagatavo sevi, sagatavo savu vispārējo fizisko formu, lai tu varētu izturēt to. Tā kā, nu, manā gadījumā tā ir mīšanās ritenīti, vieglākiem cilvēciņiem tā būs skriešana, tā kā droši dāri. Tas neko sliktu neizdarīs, tas neiznīcinās tavu rezultātu, tas nepadarīs ielikt to darbu iepriekšējos gados pa nuli. Bet tas palīdzēs tev pakāpties solīt tālāk un solīt augstāk, nekā bija iepriekš. Tā kā, minamies un rūpējamies pār sirsniņu. Šodien
18 km no Valmieras, vēl apakaļceļš.